Re, viss ēters ir te! Palielinoties saslimstībai un ieviešot vairākus stingrus ierobežojumus, iedzīvotāju interese par vakcināciju pieaugusi. Latvijas televīzijas šodien uzzināja, ka daudz uz Āgenskalnu vakcinācijas punktu atnākušie potējas, jo to tagad pieprasa darba vietā. Ar viņiem sarunājās mans kolēģis Ilja Koziņš. Divi kāpjami. Troje. Interese par izbraukumu vakcināciju Āgenskalna tirgus rajonā ir liela. Atnākušie cilvēki rindā pie mobilā vakcinācijas punkta stāv vairākas stundas. Arī Inta, sieviete strādā par pārdevēju veikalā. Viņa atnākusi vakcinēties galvenokārt tāpēc, ka to tagad pieprasa darba vietā. Gribot vai negribot, ir jāvakcinējas, saka sieviete. Ziniet, ja varētu, tad es nevakcinātos tiešām, bet tagad vienkārši saist un darbā vajadzīgs tas un visur un tagad un veikalos arī, tur daudzos arī prasa to sertifikātu un bez to sertifikātu tagad nekur. Bažīgs par darba zaudēšanu ir arī celtnieks vārdā Sergejs. Viņam darbā izvirzīja ultimātu – vai nu vakcinējies, vai nu zaudē darbu. Pateica tā, ja no pirmdienas nebūs vakcinēts, var iet prom no darba. Es neticu, ka pastāv koronavīrus. Manu paziņu lokā neviens nav slimojis. Es arī neesmu slimojis. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri nav slimojuši. Tas ir uzpūsts. Vienkārši lika atnākt un saturties. Es atnācu. Rindā gan sastopam cilvēkus ar pilnīgi citu motivāciju. Sindija strādā sociālajā aprūpē un redzējusi ļoti smagus slimniekus. Iepriekš jau ir noslēgusi vakcinācijas kursu, bet šodien atnākusi pēc trešās, jeb tās augtās balsts potes. Es gribēju sargāt savus klientus, pašus darbiniekus, lai mēs visi vienkārši neslimotu. Es ticu Covidam, atšķirībā varbūt no citiem, jā, un es arī zinu, kā ir, kad smagi slimo cilvēki. Un es gribu drošību savā vidē, kurā es strādāju. Reģistrētā bezdarba līmenis šogad septembrī bija 6% no valsts ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem. Tie ir vairāk nekā 50 tūkstoši cilvēku. Pagaidām ir grūti prognozēt, kā vakcinācijas pienākums ietekmēs bezdarba līmeni nākotnē. Taču iepriekš panorāmas uzrunātie eksperti norādīja, ka tas varētu pieaugt. Taču Intai darba zaudēšana vairs nedraud. Vai jums bija bail? Man, ziniet, ko jāšaus. Es jau jūs saku, nebaidieties, nekas traks. Tā, plecis višiņi pasasāp. Bija tiešām, ja kas te tiešām bija bailes. Un tagad vairs nav? Tagad jau viss jau garām, jau viss kārtībā. Tagad jāskrien fiksi mājās. Saskaņā ar slimību profilakses un kontrolas centra datiem pagaidām ir vakcinējušies gandrīz 954 tūkstoši cilvēku, kas ir nedaudz vairāk kā puse Latvijas iedzīvotāju. Otrai pusei vēl nekas nav garām. Ilja Koziņš, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.